Vēl nav norimis tracis ap 6-gadīgo bērnu sūtīšanu skolā, kad izglītības ministrija izraisējusi nākamo. Putekļi notrausti kādam savulaik par neveiksmīgu atzītam eksperimentam, Latvijas vēsturi mācīt kā atsevišķu mācību priekšmetu. Šī mācību priekšmeta standārtu jau tuvākajā laikā iesniegs apstiprināšanai valdībā, to šodien apliecināja izglītības ministre Tatjana Koķe. Skolotāji par šo ideju ir sašatoši, taču lielā vienprātībā slavē citu plānu – ātrāk sākt mācīt svešvalodas. Par jaunumiem izglītībā turpina Karīna Rubene. Rīgas centra humanitārās vidusskolas bērniem svešvalodas apguve no pirmās klases nav nekāds jaunums. Ministrijā sola sasteigts nekas netiks, bet jau kādā no tuvākajiem mācību gadiem tas būs standarts. Šī vecuma posmā apmēram līdz 12 gadiem bērns apgūst valodu, ja tā varētu teikt, tā kā dabiskākā veidā, ja? Tā kā dzimto valodu. Un šo te ideju vajadzētu izmantot. Bija tā, ka man pirmās klases bija ļoti grūti, jo es tā kā nevarēju iemācīties, bet pēc tam jau kļuva vieglāk, jo man angļu skolotājs arī patīk, tā kā viņš daudz ko iemācīja. Man bija samērā viegli, jo es jau bērndārzā sāku mācīties un bija privāts stundas. To, ka šie bērni svešvalodu zināšanās vēlāk ir soli priekšā citiem vienaudžiem, pierāda arī centralizēto eksāmenu rezultāti. Lielam skaitam ar A līmeni, varbūt kādam ar B līmeni, bet tas ir redzams noteikti rezultātos. Un arī viņu izvēlē savā nākošajā darba mācību iestādes izvēlē, jo daudzi mācās ārzemēs. Tikmēr sašutuši skolotāji ir par citu ministrijas plānu, proti 6. un 7. Klasē mācīt Eiropas un pasaules vēsturi, bet Latvijas vēsturi kā atsevišķu priekšmetu 8. un 9. Klasē. Latvijas vēsturi īpaši interesē, jo viņai, kā lai pasaka, nebija ilgs mūžs, bet pasaules vēsturi var mācīties, ir liela interese par to. Viens no argumentiem bija tas, ka šāda veida mācīšana varētu uzlabot vēstures zināšanas, Un otrs arguments, kāpēc atsevišķu mācību priekšmetu piekritēji uzstāja uz priekšmetu atsevišķu mācīšanu ir patriotisms. Šāds mēģinājums jau bija 90. Gados, viņš tika atzīts kā neveiksmīgs. Katrā gadījumā man pazīstamie vēstures skolotāji ir pret to, jo Latvijas vēsture ir cieši saistīta ar visu pasaules vēsturi. Tad tā Latvija atrodas kaut kur uz mēnesi, viņa nav pasaulē. Es iemēram minu to skaisto klasisko piemēru, vai ne? 3.4. Gada māja apvērsums, Ulmanis nāk pie varas, atlaiž saimi, ja? Demokrātija ir vakars Latvijā, ja? Un mēs to tagad atceramies tikai tā, man lācīja Latvijas vēsturē skaisti, labi gadi sākās un tā tālāk. Es pastos pasaules vēsturē, kauns paliek, Ulmanis ir pats pēdējais Eiropā, kas uztais apvērsumu, ja? Viņš ir 10 gadus pētījis, skatījies, kā citi to dara un beigās arī izdara tā. Ja? Un izrādās, ka uz tā Eiropas fona viņš neko unikāli nav izdarījis. Ja? Andris Tomašūns saka, šī ir kārtējā reize, kad politiķi uzspiež savu gribu, nemaz neieklausoties skolotājos, kam būs jāiet un vēsture šādā aplamā veidā bērniem jāmāca. Ja būtu gudra vadība ministrijā tāpēc būtības, ja, tad vairāk satrauktos par to, ka, piemēram, izglītības likumā, manuprāt, ir noteikts, cik katru gadu bērniem jāiet ekskursijās, un to nedara, ja? Tā ka var aiziet apstīties, jo mazam bērnam sēdēt, klausīties nav interesanti. Tīpaši šajos laikos, kad ir alternatīvas, tur interneti nāk iekšā ar saviem vēsturiskajiem skatījiem vispār. Ja? Neskatoties uz lielo pretestību, attiecībā uz vēsturi ministrijai ir jau pavisam konkrēti plāni. Pēc jaunās vecās metodes to sākt mācīt ar 2011. Gadu. Karīna Rubene, Valters Blums, Latvijas televīzija.